Lecot pāri ugunskuram, apdedzinātas muguras, pēdas un lausta kāja. Kopumā uguns skaitējusi 7 līgotājiem. Nav daudz tādu negadījumu ar sliktām beigām, un tas laikam ir tas labākais. Nu, protams, ka jūs zinat, kad ir 2 bojā gājušie pie kolkas, tad mums, diemžēl, vakardien ir arī gājis bojā 24 gadus vecs vīrietis, kurš nonāca kontaktā, ir pieķēries pie atklātiem elektrības vadiem ar elektrotraumu. Ir arī viena situācija vakardien Jāņa dienā, kur ir nokritis cilvēks no apmēram 6 metru augstuma un ar ļoti smagām traumām ir nonācis slimnīcā. Šogad hospitalizēti cilvēki, kam neveiksmīgi izrādījusies svētku maltīte, aizrīšanās ar šašlikiem radījusi apdraudējumus 2 cilvēku dzīvībām. 2 gadījumos, kuri bija tie smagākie, bija ļoti labi adekvāti un rīcības spējīgi notikuma aculiecinieki, un patiesībā sakot, viņi ļoti perfekti pildīja to, ko teica operatīvās vadības centra ārsti, deva padomus, pirmās palīdzes padomus pa telefonu, un šie padomi tika perfekti pildīti, jo rezultāts ir ļoti labs, cilvēki palika dzīvi. Saindēšanās ar alkoholu gadījumu skaitu dakteri īpaši neuzsver, taču piebilst, ka nedēļas nogalē palīdzību sniegt kādai 12 gadus jaunai meitenei, kura bijusi spēcīga alkohola reibumā. Apreibuši pie dažādu transportlīdzekļu stūris bija sēdušies 10 braucēji. Tiesa teju pusi no pieķertajiem dzērumā stūrējuši 2 riteņus. Transportlīdzekļu vadītāji alkohola reibumā pa 5 faktiski dienām no 21. Līdz 25. Jūnijam. Ir pieķerti vadot transporta līdzekļus reibumā 284 un kopumā ir pārbaudīti vairāk kā 28 tūkstoši automašīnu, velosipēdu, mopēdu vadītāju. Vakar reģistrēta 34 ceļu satiksmes negadījumi, kur bojā gājušo nav. Arī plaši apmeklēto publisko pasākumu vietās nav fiksēts neviens krimināls odāms starpgadījums, bet ugunsdzēsēji svētkos devušies uz vairāk nekā 100 izsaukumiem. Nevienā no 50 ugunsgrēkiem cietušo nav. Dainis Lācis, Latvijas televīzija. Pēc kārtīgas līgošanas ir nepieciešams kārtīgs miegs, ne tikai, lai izgulētu reibumu, bet arī, lai atgūtu spēku un sāstos pie stūris atspirdzi,